Uz priekšu pavirzījušās diskusijas par to, kā turpmāk finansēt sabiedriskos medijus. Saeimas deputātiem izskatīšanai bija iesniegti 5 dažādi varianti, no kuriem par prātīgāko atzīti 2. Tos deputāti virzīs tālākam atbalstam, un tomēr arī šim risinājumam piekrīt ne visi. Stāsta Krišskairis. Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisija par sabiedrisko mediju apvienošanas un finansējuma modeļa maiņas jautājumiem spriedus jau ilgāku laiku. Un šodien beidzot nonākusi pie secinājuma, ko ilgāku laiku prasīja uz sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome. Proti, te bez diskusijām pieņemts lēmums Latvijas televīzija un Latvijas radio jāapvieno no 2025. Gada. Garākas diskusijas bija par finansējuma modeļa maiņu. Ja mēs no finiša esam vienu soļu attālumā, padoties šodien pie tā, ka mēs nespējam vienoties par konkrēto principiālo modeli, būtu, manuprāt, maigi sakot, muļķīgi. SPLP vadītā darba grupā tika izstrādāti vairāki priekšlikumi, kā iespējami labāk turpmāk finansēt sabiedriskos mēdījus. Pēc ļoti garām diskusijām par precīziem formulējumiem deputāti nonāca pie secinājuma. Sabiedriskie mediji veidos attīstības plānus 3 gadiem. Un tajos būs atrunāts, ka finansējums ir augošs un nenoslīd zem 0,12% robežu zem IKP. Deputāti kompromisa ideja atbalstīja vienbalsīgi, un tomēr starp sēdes dalībniekiem bija arī tādi, kas iebilda. Visskaļāk finanšu ministrija, kas jau iepriekš piedaloties darba grupās, bija pateikusi, ka neatbalsta nevienu no iepriekš nosauktajiem finansēšanas variantiem. Finansējuma apmēram ir jābalstās uz valsts budžeta finansiālajām iespējām. Līdz ar to mēs uzskatām, ka ir saglabājams esošais finansēšanas modelis, jo esošā budžeta veidošanas sistēma nosaka, ka papildu finansējums tiek piešķirts, izvērtējot visu nozaru iesniegtos prioritāros pasākumus. Par spīti SPLP vēlmei no deputātiem nebija sadzirdama gribēšana šo daļu no IKP noteikt ļoti konkrētu. Arguments – Saeimas deputāti var noteikt jebko, bet valdība visticamāk to nevarētu izpildīt. Tomēr parlamentārieši bija vienisprātis, ka sabiedriskajiem medijiem savu izdevumu būtu jāvar plānot ilgākā termiņā nekā šobrīd. Es domāju, ka ja mēs runājam ne tikai par spēcīgu sabiedrisko mediju, bet arī par neatkarīgu sabiedrisko mediju, tad tieši šis te, manuprāt, ir viens no būtiskākiem jautājumiem, ka sabiedriskam medijam ir jāsaņem un jāspēj prognozēt tieši neatkarīgs budžets. Mums nevajag iet uz deklarācijām un uz paziņojumiem, kur nestrādā. Nu, meklējam izeju, kas strādā. Nu, ja kaut kāda ir parādījusies cerība, kā varētu iziet un ko valsts kancelēja arī atbalsta, nu, tad ejam to ceļu, lai dabū mediju vairāk naudas. Tāpat deputāti šodien deva solījumu, ka līdz rudenim izstrādās visu vajadzīgo dokumentāciju, kas nepieciešama pakāpeniskai sabiedrisko mediju apvienošanai. Krišskairis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.